Un aiziet ar jums kopā Bugats Latvijā pret Krieviju. Aiziet varam sakt. Nu ko? Esam atpakaļ Kristaps Gudļovskis vārtos. Nolādēties mikrofoni šeit. Ok, un Sergejs Bobrovskis Krievijai. Aiziet. Sākam. Nu ko? Spruks pret Daciuku. Aiziet. Zaudējumi iemetiem. Nu ko? Ilgi nebija spēlējis un kļūdās. Oba, oba, nu tiks, netiks, tiks, netiks. No, op, op, op. Sasadīs. Duls Kovačuk šitam nedrīkst dod, mēs šitam nedrīkst. O, un tā šitam, ah. Nu redzējām. Kādēļ? 1-0 pirmais metiens un jau pirmie vārti pie vēl kapteinis. No, Vecilks, nu ko, Kovačuks ar Dradulu piepalīdzēja, nu ko? Sākam, vau. Kas tie pagājienā? Nu ko, mēģinam atspēlēties. Sasūdīs, kur tā viņš tikāties. Vienmēkā. Paulos, nu ko, uz priekšu sprukts. Nu, Kovačuks. Nu, nu, nu. Tikka tomēr viņš sauri kā. Sojos. Gīrinsons. Aizi. Opa, 1-1. Tālu. Tā mēs liekam iekšā. Zemgūs Girgensons, 1-1, 14 minūtes, 48 sekundes, līdz spēles beigām, Zemgūs, nu ko? Bēr! Labi, labi, sanāca labi, aiziet. Karsums, sidos. Un kur ir tā rip? Rip. Nogrīz bija iespēja gūt otros vārtus. Nu neko, Vasiļevs iemetienā. Neizdarījām to, bet nekās. Nu ko. Vārtus. Kad skulda. Sorry. Skulda. O, nolādēts. Cortona ieslēdzās. Sasadīt. Kāds bordelē. Cortona, stop! Obā, skulda. Tālūk, 2-1. Cortona, stop! Obā. Beidzot mani saprot. Kortanā, un 2-1, 9 minūtes, 27 sekundes, kurš iemetā? Kulda, Dukats piepalīdzēja, iedāja piespēle, un aiziet, turpinām, sasūdīt, nu nevaram uzvarēt tiem tienas, nu ko, reķīs. Jā, tiek, īpatnēji spēlē, pretinieks. Kā vienkārši, bet kādā veidā viņš tik cauri man, opa! 3-1 izskatās. Būs laba diena. Šodien 3-1 Bukats reķis iedod piespēli. Nu kā? Bukats! Bukats! Opa! Redliks! Nurvāks. Nedien būtu devis viņš piespēli. Stamārā, stamārā to ripas. Un aiziet, tiekam pie ripas un dodamies uz spiekšu. Vau, tālu neko tālu netikām. Un par šito viņš dabūs. Dabūs par Bradliku, aiziet.
Boom. Oh, what the fuck? Zaudēju, pavēl, pavēl. Tas ir Steven Hedis šodien. Okay. Pavēlis. Vizbēks. Pavēlis. Nu, ko varbūt šoreiz? Stojās un Leisbergs uz priekšu. Tālūk, 4-1. Vienkārši, liekam iekšā. 4-1, nu ko? Roberts Leisbergs. Vienkārši tiek cauri un paps. Devītniekā Bobrovskim. Nav cerību. Bams! Nu vienkārši, nu kaut kur tur aizsargi saskrāja, tur, kur īstenībā nevajadzēja viņiem būt, un 4-1. Aiziet, turpinam arī uz kopā Bugats, paldies, kas skatāties. Un skatāmies, cik golus mēs gūsim šajā periodā, nu ko? Oba! Mums ir sūdīts. Pamēģināsim vispār nedod pretnieku arī. What the fuck? Oh, kas notiek? Kovačuks, ja? Jā, Kovačuks. Nu, lādēts, tā būs tik vienkārši izskatās. Nieks man nedav ripu, nu ko, labi, labs. Nieks mums vēlēties cirkals. Jā, šoreiz Bobrovskis labi spēlē. Nu ko, cirkals iemetienā, nu ko, jāuzvar iemetīs. Okay, būs vairākums, okay, pēdējā minūte, pēdējā sekunda. Viņš paspēc uzšaut, nē, nu to es nē. Varēja varēja dabūt 2 minūtes, bet pretnieks to nedabūt. Nu ko, turpinām. 4-2, nu ko. Tie palīdz Gudevskis, what the fuck, Bārtu mācītās arī papredz līdā. Tādā vēl viņš ne... Kas te noteik? What the fuck, 2 minūtes. Kā pie vēla Bobrovskis izvilka to, nu ko. Kā pie vēla Bobrovskis izvilka to, nu ko. Sanāc, nu ko? Oba! Karsums! Nu ko, reķis? Čilbergs, Čulemins, Kulemins, nu ko? Nē, veci, nē. Vienkārši nebūs. Tagad es dabūju 2 minūtes. Tā pārasti, ja mums ir vairākums, mēs negūsim vārtus. Nu ko? Abols. Ova! Aiziet, nu ko, revanš.
What the fuck? What's the tardility? That's it. Oh, gosh. What the fuck? Tā, finālā nesaprotu, kaut kā neiet šodien kaitinās. Nelā, palaiz. Vecūks iet kastā un opas šis priecīgs dabūja pamūti un priecīgs, bet to vēl priecīgs. Nu ko? Sprukts. Alkins Sojos. Kojočiš. Labi, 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 sidos, goru malu. Ova, no, izdosies, izdos. Vienu zai. Labi, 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 arī viens uz pēdām. Rozīts, labi, spēl Rozīts. Es saicu savam tieši kājās uz šau. Nu ko? O, 5-2, tālu, tekam, ja mēs ejam viens uz viens. 99% pēc 8 pusvārti. Nu ko? Otrais periodu 14 minūtes, nu ko Rozītis. Tiek cauri, netiek, tiek, netiek, kur ripa, visi dabūja ripu, Girgensels, ne, to vēl netiek, Girgensels un Gepalos uzšauj garām vārtiem, un Girgensels atpakaļus. What the fuck, kāds koči ir tik pilnīgs? Ej, nē, atpakaļ. Tur offsides. Labi, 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 labi. Nikolts. Zirkels. Tālūk, 6-2. Ar maģiju. Ar maģiju raidam iekšā rīta. 6-2. Aiziet. Kudā? Kuripa? Labi, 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 labi. Ej, ne, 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 ne. Nepaspēja atnākt. Palīgā komandas spēlētājs. Nu ko, tagad jāspēlēs ar Zimbabu hālu. Nē, nē, tik vienkārši nebūs. Nu ko, uz priekšu. What the fuck? Nolādēts, reķis. It kā būtu labi izdevība, bet aizmugurē neko darīt. Abos. Red Leagues. Tieniņš. Aiziet, Lisbergs. Ova. Nē, nē, divi minūtes, nē, nav divi minūtes, nu ko?
Redlicks, nu vēl izdosies, izdodas. Ķēniņš. What the fuck? Sasodīts. Tur jau vajadzēja būt vārtiem Bartulis. Normāli. Ķēniņš, nu ko, ķēniņam vēl iespēja. Vai izdosies piespēlē? Bobrovskis. Labi. Stavārtos. Nu ko, beidzamās minūtes. Vasiļovs. Rozitis. Sasodīts. Nu ko. Pēdējais periods. Ar jums kopā būgats, paldies, kas skatāties, nu ko. Bobrovskis, šādi. Es līdri pa Bobrovskim vārtos, nu ko, Latvija, Krievija. Aiziet, nu ko. Wow, wow. Sprūts. Nu ko? Nu, ej, noš, nu, atlas tā rifa tik labi. Bet neviens netiek, un aizmugra sasodīs. Neviens netiek līdz tai, un... Arī līdz vārtu gumom gribas 7-6-2. Ārims kopā būgats, turpināt skatīties šo Anhals 17, Latvija par Krieviju spēli. Aiziet Aldiskā onlainā, nu ko? Siļovs. Karsovs, nu, izdosies vienā. Lab, aizsīnas, nu ko, 15 minūtes, ko spēlēt šajā noslēdzošajā periodā un spēlē. Aiziet Vasiļovs. Daugaviņš. Artīvs Redlīgs. Oh, fuck. 2 minūtes, kam? Jā, tieši tā, man. Nu, spēlēsim vairāk, man mēģināsim šoreiz realizēt to par šo skaidrs. Vladislavs Nemesnikovs. Nu, ko? Kegi Rinsons vārtos. Man iemest 7. Vārtus aiziet. Tūlīn, pagaidi. Reķis. Jā. Un aiziet reķis. Aiziet Karsons. Reķis. Nu ko, opa!
Ej! Sasodīs, notries gar zemi Grinsona. Labā pozīcijā bijām, bet neko. What the fuck? Spēlē turpinās, nolādēts. Labi, atguvām ripu. Okay, Bartuvis, kas tur notiek? Karsums. Ova! Bā! Rozītīs. Ova! Wow. Dzier, kāds. Rozītis. Sasodīts, labi. Gandris izvilk vārdus Gudļevskis, bet neko. 6-3, nu ko? Protams, atceram jums, pret ko mēs spēlējam. Mēs spēlējam pret Krieviju. Labi, kā tā. 6-3, neko. Jā, un aizmēr Grievijai. Abols. Uz priekšu. Lab, Rozīts. 5 minūtes, 52 sekundes, atlikuši ko. Spēlē, šajā spēlē. Neko. Turpinām. Tāda iespēja, un es uzšāvu vispār. Kur es uzšāvu? Kaut kur uz blokā. Kādā no aizsardzības spēlētājums sasodīt. Gļevskis. Oba! Labi! Sidojas. Sojas. Tālūk, 7-3, ideāli, skaisti un vārti. 7-3 pēdējā minūte līdz spēles beigām. Ronalds, ķēniņš, Pasiļovs, skatāmies. Pats pretnīgs grib redzēt atkārtojumu, nu ko. Aita īpaši labi neredzējā. Bums, tālūk. Dusmīgs viens no aizsargiem Krievijai, nu ko, triec nūju gar zemi, bet neko darīt, par vēl aiziet. Mums pretnieks arī neuzvar. Iemetiens. Lab. Ai! Nu ko, viens aizsargs un 2 minūtes sasodīts. Oskars Bārtulis par klupināšanu. Neko darīt. 45 sekundes līdz spēles beigām. Nospēlējam līdz galam un viss. Šodien arī pietiks. Sensē nebija ieslēdzis iekšā. Reāli neko ierakstīs, jo... Saprīs mikrofons. Bez mikrofona negribējās, bet tagad esmu apakaļ un turpinām skatīties šās serijas līdz NHL 18. Nu ko? Good,
Varbūt šoreiz. Nā, neizdos. Lab. Daugo viņš. Nu ko? Par kaut ko noraidījums, bet tas vairs nav svarīgi. Viena sekunda 500 atlikšu līdz spēles beigām. Par šo iedeva 2 minūtes, bet tas nekas. Ar jums, ka bija kopā Bugats Jānis Frugts iekšā kastē. Paldies, ka skatījāties un tas nu ir rezultāts. Bija 7-3 Latvijas slavā pret Krieviju. Un jā, tālūk. Šodien arī beigsim turpināt skatīties, abonējot šo kanālu un atā tiksimies.